2002. gada 10. oktobrī Saima amatā iecēla pirmo korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieku Gunti Rutki. Šis datums tiek uzskatīts par Latvijas vadošās pretkorupcijas iestādes korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbības sākumu. Knap sākotnēji atradās ministru kabineta ēkā un iestādē strādāja vien 18 personas. 20 gadus vēlāk Knap ir 171 štata vieta, no kurām aizpildītas ir 145. Pirmie Knap pastāvēšanas gadi aizritēja mainīgos un nepastāvīgos apstākļos. No straujas personāla mainības, nepārtrauktām izmaiņām struktūrā, līdz vairākkārtējām pārcelšanām no vienas ēkas uz citu. Kopš 2003. Gada Knap atradies 5 dažādās lokācijas vietās Rīgā. Knap vadījušas 5 personas. Šobrīd Knap priekšnieks ir Jēkabs Straume. Būtiski stiprināta darbinieku un citu resursu kapacitāte. Tas izpaudies dažādos veidos. Štata palielināšana, nepieciešamo tehnoloģiju iegāde, analītikas jomas attīstīšana. Šogad laikā arī pretkorupcijas joma piedzīvojusi pārmaiņas, tostarp uzlabots normatīvais regulējums. Piemēram, kriminalizēta politisko partiju nelikumīga finansēšana lielā apmērā. Pēc Knap iniciatīvas paredzēts pienākums publiskas personas institūcijām gādāt par iekšējiem pretkorupcijas mehānismiem. Būtiski uzlabojusies ne tikai valsts amatpersonu darbības kontrole un interešu konfliktu novēršana, bet arī politisko spēku finanšu kontrole. Tāpat uzlabots un pilnveidots priekšvēlēšanu aģitācijas procesa tiesiskais regulējums, kā arī tā uzraudzība un kontrole. Turklāt būtiski samazināta arī politisko spēku atkarība no privātiem ziedojumiem. Ir izpildītas nozīmīgas ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas pretkorupcijas valstu grupas jeb GRECO un Apvienoto nāciju organizācijas konvencijas ekspertu rekomendācijas. Piemēram, sasniegti ievērojami rezultāti ārvalstu amatpersonu kukuļošanas kriminālietu sekmīgā izmeklēšanā un tālākā virzībā. Sasniegts Latvijas kāpums globālajā korupcijas uztveres indeksā KUI, kurā analizē privātā sektora uztveri par korupciju publiskajā sektorā, dažādās valstīs un teritorijās. Latvijas pozīcija, KUI, no 49 punktiem pieaugusi līdz 59 punktiem. KUI mēra skalā no 0 līdz 100, kur 0 nozīmē ļoti korumpēts, bet 100 brīvs no korupcijas. Samazinājusies sabiedrības tolerance pret korupciju. Kops iestādes izveides Knap pamatfunkcijas nav mainījušās. Knap Latvijā novērš un apkaro korupciju, kā arī kontrolē politisko partiju finansēšanas noteikumu izpildi un uzrauga priekšvēlēšanu aģitāciju. Knap savas darbības laikā uzsācis 565 kriminālu procesus. Krimināla vajāšanas uzsākšanai prokuratūras iestādēm nosūtīti 376 kriminālu procesi pret 904 personām. Laika gaitā izmeklētās korupcijas schēmas kļuvušas apjomīgākas un sarežģītākas. Turklāt nereti šiem noziedzīgajiem nodarījumiem ir nevis nacionāls, bet pārrobežu raksturs. Būtiski uzsvērt, ka šo gadu laikā stiprināta starp institūciju sadarbība gan nacionālā, gan pārrobežu līmenī korupcijas novēršanā un apkarošanā, tostarp par institūcijām, kas bāzētas Lietuvā, Igaunijā, Polijā, ASV un citās valstīs. Gadu gaitā ir audzis arī amatpersonām piedāvāto, apsolīto vai nodoto kukuļa apmērs. Pēdējos gados kriminālu vajāšanai nodotajos kriminālu procesos vidējais kukuļa apmērs bijis no 20 līdz 30 tūkstošiem eiro. Līdz šim Knap izmeklētajās lietās lielākais kukulis bijis 2,1 miljons eiro. Būtiski piebilst, ka 2020. Gadā Knap pirmo reizi rosināja uzsākt kriminālu vajāšanu pret Latvijā reģistrētu juridisku personu par iespējamu ārvalsts amatpersonas kukuļošanu. Vainīgās personas jau ir sauktas pie atbildības, un šī lieta paliks vēsturē kā pirmais Knap atklātais un Latvijā iztiesātais ārvalsts amatpersonas kukuļošanas gadījums. Knap savas darbības laikā pieņēmis 3280 lēmumus administratīvo pārkāpumu lietās pret valsts amatpersonām par likuma, par interešu konflikta novēršanu valsts amatpersonu darbībā, ierobežojumu, aizliegumu un pienākumu neievērošanu. Tāpat šajā laika periodā Knap ir pieņēmis 908 lēmumus administratīvo pārkāpumu lietās saistībā ar politisko organizāciju, partiju, finansēšanas likuma un priekšvēlēšanu aģitācijas likuma normu pārkāpumiem. Šogad laikā Knap amatpersonas par interešu konfliktu novēršanas, ētikas, kā arī dažādiem citiem pretkorupcijas jautājumiem apmācījušas 69492 personas. Knap jubileja ir tikai atspēriena punkts ceļā pie turpmākiem panākumiem cīņā pret korupciju. Vakar
šodien un turpmāk. Gods par varu!